Valsts nākamā gada budžeta skatīšana valdībā ieiet finiša posmā. Vēl tikai šodien ministrijas var iesniegt savus pieprasījumus. Tomēr jau zināms, ka Zemkopības ministrija neprasa saglabāt samazināto likmi 5% apmērā, svaigiem dārziņiem, augļiem un ogām uzsverot, ka ar šo ticis veicināts arī importa produkcijas patēriņš Latvijā. Citās domās ir lauksaimnieku organizācijas, norādot uz būtiskiem ieguvumiem gan nozarei, gan patērētājiem un tautsaimniecībai no pazeminātās likmes. Ko tad no šīs 5% nodokļa likmes mēs iegūtu, ko zaudētu, kā būs turpmāk arī par citiem atbalsta veidiem? Intervija ar Zemkopības ministru Armandu Krauzi. Labrīt. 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 Vispirms par vienu citu atbalsta formātu vēlos veicāt Eiropas komisijas piešķirtās palīdzības apgūve. Mēs atceramies saistībā ar laikapstākļu nodarītiem postījumiem. Arī Latvijā 330 miljoni bija kopumā. Latvija tātad kvalificējās šiem gandrīz 6,8 miljoniem. Kā šī iepriekš jau nodrošinātā iegūtā atbalsta nauda Latvijai tiks sadalīta? Es saprotu, ka jūsu vadībā tas arī ir pa nozarēm un saimniecībām jāsadala. Varbūt es tomēr sākušu ar līdzjūtību Izraēlai, jo arī Latvijas lauksaimnieki kaut arī nedaudz, bet mēs esam sadarbojušies, mūsu lauksaimnieki bijusi tur pieredzes apmaiņā, tā kā tiešām tas, kas notiek, tur ir briesmīgi. Attiecībā par Eiropas piešķirto finansējumu sadalu mums, viņš ir faktiski apmēram uz pusēm. Viens ir tātad augļkopībai un dārziņkopībai, jūs zināt, ka augļkopībā šie milzīgie salu postījumi bija pavas sala, nevis salnu. Ja. Un otra puse ir lopkopībai, tātad faktiski par dzīvniekiem, par ganību dzīvniekiem, kuri tātad šī nauda sanāca kopā konsultatīvā padoma, arī nolēma pa principiem. Mērķis ir viņu mērķiecīgi novirzīt tiem, kuriem ir bijuši zaudējumi. Tā kā ir sagatavot arī formula, kā tiks tātad rēķināts, vai šie zaudējumi bijuši vai nav bijuši, un tātad nu, tām saimniecībām, kurām nav bijušie zaudējumi šogad, tad viņus neseņems, bet tie, kas ir cietuši, tie saņems. Jo Latvijā ļoti būtiski atšķirās par reģioniem, ir, kur ir lietas tomēr nolīs, tas ir gan graudkopībā, gan arī lopkopībā, kur bija labāk apstākļi, un ir tāda kā reģiona, kur ir nu, katastrofa, un kur faktiski ir tiešām nu, neapskaužama situācija. Bet vienmērīgi izdale nav paredzēta pēc principa, vienkārši visiem šī sektora strādājuši. Tieši tā mēs vēlamies mērķiecīgi tie, kas ir cietuši, tiem arī palīdzēt. Runājot par nākamā gada budžetu, varbūt iezīmējiet tos prioritāšu akcentus tieši savai nozarei, kas ir tas, uz ko gribētu cerēt, uz ko gribētu tēmēt? Es gribētu teikt, ka mēs esam pirmkārt pie esošā valsts finansējuma panākuši, ka mums ir 16,8 miljonu papildus naudas. Es uzsveru, ka tā ir papildus. Tā nav tā, kas bija plānotē. No šiem līdzekļiem lielākā daļa 12 miljoni paredzēta kredītprocentu dzēšanai un apdrošināšanas polisēm. Tātad te ir principā, nu, es teiktu, visām nozarēm, tas nav vienai tikai. Tad ir 3 miljoni tieši paredzēta augļkopībai un dārziņkopībai ar mērķi veicināt konkurētspēju un eksportspēju. Un tur arī, man liekas, ir tāda mazāk, bet ļoti nozīmīga, piemēram, apmēram tūpie 600 tūkstošiem ir zivresursu atjaunošanai, kas, man liekas, nu, tas jau ir ārpus lauksaimniecības visiem, kur Latvijā tad, nodarbojas ar zivsaimniecībai makšķerē, tas ir svarīgi. Ja. Tad ir arī tūpie 800 tūkstošiem izglītībai. Šī gadījumā Latvijas jaunais nosaukums biozinātņu un tehnoloģiju tad universitātē Jelgavā, kas ir tiešām ar gan ar studentu, gan ar pasniedzēju. Nu, darba vidus un mācību apstākļu uzlabošanu saistīt pasākumu. Un šie ir tie lielāki, nu, un vēl ir neliela summa arī paredzēt IT lietām. Jo, starp citu, viena no manām prioritātēm, kas ir ministrijā, tieši birokrātijas un funkciju samazināšana, bet, piemēram, sākot darbu, no es konstatēju, ka ir radīta tāda lauksaimniecībā izmantojamā zemes pārvaldības sistēma, par ko visi zemnieki tagad ir neapmierināti. Es pats personīgi garas pārbaudīs, nu, tas ir liels sloks, bet nu, šī sistēma jau ir radīta, es teikšu, ilgākā laika posmā, un ja tagad jāstājās nu, spēkā un jāsāk darboties, un tas ir ļoti, ļoti apgrūtinoši. Tā kā, nu, tas, kas ir bijis pagātnē, es domāju, ka tie nav bijuši pārdomāti lēmumi, izveidojot šādu sistēmu. Vēl jau vairāk, ja Eiropa prasa salīdzinoši maz, bet mēs esam apkrāvuši dažādām lietām, kas tur ir zemniekam jāvada iekšā. Tā kā mēs pie tā strādājam un mēģinām rast risinājumu, lai to slogu mazinātu. Bet no viss tas, ko jūs uzskaitījāt, šīs pozīcijas, sakot jau ar apdrošināšanas un kredītprocentu izmaksājumiem un dzēšanām, tas viss, kā saliekās nākamā gada budžets no jūsu šī brīža ministrēšanas pozīcijām, jums šķiet tikpat labi, kā tas izskatītos no nesenās opozīcijas skatpunkta, vai šobrīd esat nedaudz pārdomājis par kaut ko?
Šis ir par tomēr 16,8 miljoniem labāk, tātad reāli. Es domāju, ka tie ir reāli līdzekļi un tie līdzekļi, ko lauksaimnieki prasījuši. Un, piemēram, ja mēs skatāmies uz to pašu apdrošināšanu un arī kredītprocentu dzēšanu, tad šogad tur līdzekļi nav bijuši un viņi pietrūks. Tie zemnieki, kur, piemēram, ir apdrošinājuši savus īpašumus, sējumus un Tad vai piemēram, dzīvnieks, ja viņi nesaņēma šo atlīdzību par policiju. Nu, labi, jā, tad tur tā nauda klāt ir, bet nu, tas galvenais temats, par ko mēs arī ievadā pieteicām, tomēr ir šī 5% likme svaigiem augļiem un dārziņiem, kas bija nu, jau 5 gadus, var teikt, būs bijusi spēkā, sākotnēji kā pilotu projekts aizsākusies 18. Gadā. Nu, tagad arī faktiski augļu un dārziņu tirgotāju asociācija norāda, ka pie 21% atgrožoties varētu pelēkais tirgus. Nozarē sākt atkal dominēt. Kāpēc šajos nozares pārstāvjos jūs tomēr neieklausāties? Te es gribētu atgādināt visiem, ka šis lēmums par to, ka tā nav prioritāte pieņemts iepriekšējās valdības laikā. Un tad vasarā zemkopības ministrijā bija līdz 30. jūnijam jānosaka savas prioritātes. Un tur neviena vārda nebija par šo pazemināto likumu augļiem un dārziņiem. Es faktiski biju fakta priekšā, ka budžetā jau ir ierēķināta šī lielā likme. Un man nevis jācīnās par saglabāšanu, bet no jauna par šīs likumas samazināšanu. Faktiski tā... nonākot ministra kreslā, jūs tur nu, kas neko nevarējāt darīt, viss jau bija salikts. Tātad nonākot ministra kreslā, es cīnījos, mēs šo pārunājam. Un tas, kas, ko mēs arī pieteicām uz nodokļu darba grupu, nodokļu tātad, nu, pārskatīšanas darba grupu, ka šī būs prioritāte, bet ne tikai augļiem un dārziņiem, jo samazināto PVN tikpat nozīmīgi tas būtu pienproduktiem, citiem produktiem, kas ir svaigi un ar ātru apriti. Un šis jautājums nav skatīts ilgas gads, tā kā mēs to esam pieteikuši, mēs skatīsim, jo mēs esam vienojušies valdībā, ka tad būtiski nodokļu izmaiņas mēs veiksim reizi 4 gados, un tas nozīmē, ka tas vēl ir priekšā, un tad ejot uz šiem nodokļu izmaiņām zemkopības ministri, un tā skaitā es un Zaļo un Zemnieku savienība, tā ir mūsu prioritāte šis samazinātais PVN, un mēs par to runāsim un cīnīsimies. Mm-hmm. Par kādiem termiņiem tagad ir runa, jo droši vien visiem ir jautājums, nu tad tagad, kā būs tuvākajā nākotnē, kā jūs teiktu, kad to atkal var iedarbināt, lai viņa būtu spēkā, un vai pa vidu tomēr būs kaut kāds posms ar lielo likmi? Protams, ka būs, tāpēc, ka šī gadījumā ir, kā es minēju, jau faktiski iepriekšējā valdībā tātad netika šī uzskatīta par prioritātu un ir ierēķināti apmēram 36 miljoni jau valsts fiskālā telpā. Un situācijā, kad mums ir vajadzīgi līdzekļi, nu jūs pažiniet, gan aizsardzībai, gan arī veselībai un pedagogiem, tad, un vēl zinot, ka arī lauksaimnieki ir saņēmuši 16,8 miljonus vairāk, ja, tad nu, šī situācija es neredzu, ka mēs nākošā gadā varam kaut kur sameklēt un atrast 36 miljonus. Tad to pozīciju gribot nedaudz precizēt, tad jūs kā Zaļo un Zemnieku savienības pārstāvis esat par šīs pazeminātās likmes saglabāšanu un par to, lai tad šāds atvieglojums būtu. Savukārt, kā valdības loceklis, kā zemkopības ministrs, varat tikai pakļauties tā budžeta plānojuma jau virzībai un atlaist rokas un šobrīd neko ko nedarīt. Iznāk tagad divas lomas jūsos. Nē, nav divas lomas, bet jebkurai tomēr valdībai jārēķinās ar iepriekšējās valdības darbiem. No tā nav, ka viss sākās no baltas lapas, no, un šis ir viens no iepriekšējās valdības sliktajiem darbiem. Par to termiņu vēlreiz, kad tad varētu būt tas ātrākais termiņš, kad mēs atgriežamies pie tās zemās likmes? Nodokļa šīs te politikas pārskatīšanas darba grupa viņa darbosies, kaut kad nākošajā gadā beigs savu darbu, es domāju, ar kaut kādu rezultātu, un tad, nu, manā skatījumā tas varētu būt ātrākais 2025. Gads. 25. Ātrākais. Mūsu sarunas tādu apkopojumu iedodot, kas ir tas svarīgākais par tiem atbalsta mehānismiem, par ko tad lauksaimnieki var būt mierīgi un kas ir noteikti jāzina viņiem šī nākamā gada budžeta tapšanas kontekstā un par ko tad, nu, kā mēs runājam, jau var rēķināties, ka tas nebūs. Tātad 5% samazinātā likme pavisam skaidri nebūs nākamā gada. Nu, vispārējais paliek spēkā, plus vēl ir papildus, kā es minēju, šie 16,8 miljoni, un vēl vien būtiski lieta, ko lauksaimnieku var rēķināties, ka mēs ar 16. Oktobra sāksim izmaksāt platību maksājumus, tātad ne tikai šo izsību, bet arī tur būs citi maksājumi, lauksaimnieku savos kontos sāk saņemt līdzekļus, kas ir ļoti, ļoti būtiski. Labi, sakām lielu paldies par šī rīta sarunu. Protams, vēlam veiksmīgu darba dienu. Un paldies par skaidrojumu arī šīm ar budžetu un plānošanu saistītajām pozīcijām. Paldies. Paldies.